Re, viss ēters ir te! Pedagogu trūkums Latvijas skolās nav jaunums. Šo problēmu nākas risināt daudzus gadus, taču tā ik pa laikam sevi vēlreiz apliecina. Daudz viet trūkst atsevišķu mācību priekšmetu skolotāju. Apkopojot informāciju par vajadzībām pēc profesionāļiem pedagoģijā, Latvijā pirmo reizi ir izveidota nacionāla mēroga vienota skolu vakanču karta. Un visas vakances tajā pirmo reizi būs skatāmas tieši šodien. Un tāpēc mēs uz Interu esam aicinājuši nodibinājuma iespējamā misiju vadītāja Ramona Urtāne. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar to, kā pašlaik izstās kopējā bilde. Vai Covid laika ietekmē situācija ar skolotāju trūkumu ir mainījusies kaut kā, vai to atsevišķi nevar izdalīt, nevar manīt? Vai tomēr var? Skolotāju deficīts ir palielinājies? No brīža, kad skolām bija iespēja pieteikt vakances šai kartei, tas ir aprīļa sākums, nepilna mēneša laikā mums ir vakances 41 pašvaldībā un vairāk nekā 800. Tas no vienas puses ir brīnišķīga atsaucība no pašvaldībām un skolām, kuras saskata kārti kā ar vērtīgu rīku, bet no otras puses mēs ieraugam nepilna mēneša laikā, kāds ir tas problēma apjoms, ar ko ir jātiek galā skolām un pašvaldībām. Man ir patiesībā mazliet pārsteidz tā ziņa, ka šī ir pirmā reize, kad vispār centralizēti tiek apkopoti dati par to, kāda ir situācija izglītības iestādēs, ka līdz šim tas tā nav bijis. Un tad, nu, katrs pa savam meklē, katrs pa savam, un to kopējo bildi nemaz īsti neredz. Jā, nu, tieši tā, bet es teiktu, ka ir bijuši noteikti atsevišķas iniciatīvas gan ministrijai, gan dažādiem darba meklējumu portāliem, bet, man liekas, ir vērtīgi, mēs esam beidzot, visas iesaistītās puses ir atraduši veiksmīgu risinājumu, kā savest kopā gan skolas, kas meklē skolotājus, gan topošos un esošos skolotājus. Jūs sakāt 800, vairāk nekā 800 vakanču. Kā tas viss ir pārskatā? Mēs, protams, ka ieejot kartēs arī uzmet acis, tur tie punktiņi vai kā pa karti ir salikti, bet ir arī sarakstu veidā, pa nozarēm, pa mācību priekšmetiem, teiksim, praktisks ceļveidis no jūsu puses. Tas interesants, kas būtu gatavs, nu, varbūt jā, es esmu gatavs iet mācīt, pieņemsim, kāds izdomā, to vakanču karti viegli norientēties un atrast kontaktu, otrās puses kontaktu. Absolūti, karte ir ērti intuitīvi lietojama, viņi ir tieši arī veidot priekš lietotājiem. Līdz ar to es aiciņu, kuram interesentam iet mājas lapā esskolotājs.lv un atlasīt vakances pēc dažādiem kritērijiem, sākot ar pašvaldību, mācību priekšmetu, klašu, grupu, atalgojumus, līdz pat dažādiem atbalsta instrumentiem, kas skolotājs varētu interesēt. Šīs vairāk nekā 800 vakances, vai tās visas ir pilnas slodzes vakances, vai tomēr nē? Ir arī daļas slodzes, jā. Jo iepriekš daudz arī runāts, nu, piemēram, par to, ka skolotāja atalgojums ir nepietiekams, bet problēma ir arī ar slodzēm. Ja skolotājs strādā nepilnu slodzi, tad attiecīgi arī ar atalgojumu ir lielākas problēmas. Jā, un tieši tāpēc mēs ļoti cerīgi skatāmies uz skolu tīklu sakārtošanu, kad mēs varam meklēt darbu, kas ir ar pilnu slodzi, nevis ir daļas slodze divās vai trijās skolās. Tad skolotājs burtiski mētājies starp vairākām skolām. Jā, tā ir šodienas realitāte. Vai jūs varat iedot esenci, kādi geogrāfiskie rajoni ir ar vislielāko skolotāju deficītu, ar vakanču skaitu līdz ar to un, protams, mācību priekšmeti jomas, kas ir ar skolotāju trūkumu? Protams, visvairāk vakances ir Rīgā, bet tai pašā laikā jāpiezīmē, ka Rīgā ir visvairāk izglītības iestādes. Bet, ja mēs skatāmies, kas notiek reģionos, tad top 3 pašvaldības, kurās ir visvairāk vakances, ir Ogres un Cēsu novadu un Jelgavas pilsēta. Bet, ja mēs skatāmies par mācību priekšmetiem, tad šķietami vienkāršs jautājums, tai pašā laikā atbildi ir vairāk nekā vērā ņēmama. Kāpēc? Top 3 priekšmeti ir matemātika, latviešu literatūra un angļu valoda. Līdz ar to tie ir priekšmeti, kuros visos tiek kārtot obligāti centralizētie eksāmeni. Līdz ar to šie pedagogi ir tie, kas vistiešāk rada ietekmi arī uz katru jauniešu iespējām studēt augstākajā izglītībā. Un tieši tāpēc pedagogu trūkums patiešām ir būtiska problēma. Jā, nu, un par pedagogu trūkumu runājot, lūk, šeit mēs šobrīd arī redzam karti, tā tur ar punktiņiem arī ir atzīmēts. Tiešām ļoti, ļoti daudz vietas, kur meklē skolotājus, bet mācīt spēks. Skaists projekts, brīnišķīgs projekts, kur ietveros arī tiek meklēt un top jauni skolotāji. Kādā šobrīd stadijā ir mācīt spēka jaunais iesaukums? Trešo gadu, vai ne? Pareizi. Precīzi. Trešo gadu uzņemam mācīt spēkā jaunos topošos skolotājus, un šobrīd mums notiek gan skolotāju piesaista vienlaicīgi, gan arī atlas tie, kas jau ir uzsākuši
uzsākuši atlasi, un šobrīd mēs varam jau droši sirdi teikt, ka mums ir 106 atlasīti skolotāji, un mūsu ambīcija ir atlasīt vismaz 130 skolotājus, lai gan darbu skolā uzsāks tikai 100. Un kādēļ ir tā ambīcija atlasīt vairāk? Tāpēc, ka mūsu iepriekšējā pieredze un arī starptautiskā pieredze Teach for All tīklā rāda, ka laika sprīdī no atlases līdz darbam skolā ir aptuveni 20% atbirums. Un pirmajā gadā mēs atlasījām 127 skolotājus un 98 uzsāka darbu skolā. Līdz ar to mēs gribam saglabāt ambīciju. Atbirumi iemesli. Cilvēki saprot, ka tas tomēr nav viņa aicinājums vai kādi citi iemesli? Jā, mums ir ļoti svarīgi šajā posmā pēc iespējas precīzāk iedot realitātes sajūtu par to, ko nozīmē darbs skolā, lai nav vilšanās tad, kad tiek uzsākts darbs, un līdz ar to tas ietekmē, protams, arī mācību procesu. Bet mēs redzam, ka lielākoties tas ir par dzīvesvietas maiņu, par kā cita labāk apmaksātu darbu piedāvājumu pieņemšanu. Kas ir šie cilvēki, ja jūs iezīmētu? Atlas izgājušie vai arī potenciāli tie, uz ko jūs raugāties? Nezinu. Un kādās nozarēs topošie skolotāji būs? Jā. Pirmkārt, es gribētu teikt, ka tie ir skolotāji, kas tic, ka katrs bērns var. Tas ir mūsu viens no galvenajiem kritērijiem, kādam ir jābūt skolotājiem mūsu bērniem. Bet, ja mēs skatāmies par viņu profesionālo pieredzi, tad lielākoties viņiem ir 5 līdz 10 gadu pieredze nozarē, līdz ar to viņi atnes uz mācību stundām fundamentāli pievienoto vērtību, kas ir ārpus mācību grāmatām un mācību vielas, par ko mums ir patiesi prieks. Un lielākoties viņi ir bijuši izcilnieki arī savās studijās. Jaudu palielināt nevajag, es domāju, tā pēdējā lietiņa. 130 jūs tur atlasāt, 800 vajag, varbūt tad griežam krānu vaļā vairāk un ņemam plašāk. Griežam krānu vaļā, bet tas jau vairs nebūs mūsu lēmums. Lai tad tiešām tas vakants arī pildās, lai skolotājiem iedvesmo un skolēniem arī tāda atvērtība pret skolotāju paņem to labāko. Paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies, ka izīmējāt situāciju. Ramona Urtāne no Nodibinājuma iespējamā misija par vakanšu karti, kura arī ar šodienu ir skatāma un aplūkojama vienu vietu visas Latvijas skolu darba vietas, kuru, kā jau dzirdējām un redzējām, ir diezgan daudz visā Latvijā, vairāk nekā 841.